Es esmu pūtvējiņi. Pūči. Es zinu, kas ir ļaužu tūkstošu vienkopis. Un es zinu, kas ir bezgalīga vientulība. Es ilgi biju pirmā lieluma rokzvaigzne. Slavenība, elks. No tuvām un tālām pasaules malām pie manis brauca, nāca, pielūdza. Man atlika tikai būt. Un ļauties fotozipšņiem, ļauties tūkstošu gavilēm un sajūsmā augstu paceltām rokām. Es vēru savus vārdus un biju brīvības simbols. Ja jūs zinātu, kā es dievināju to brīdi, kad uz manas skatuves dēļiem uznesa bungu komplekts un pieslēdz ģitāras. Tas mirklis, tas moments, kad bundzinieks piesēda pie bungām un uzsita pirmo bum, tad vēl vienu bum, bum, bum. Jūtat, kā skan? Nē, nedzirdiet ar ausīm. Dzirdiet ar to, kas jūsos sit rītum. Ar sirds bungām. Un tad tas nākamais dievīgais moments, kad ģitārists uzvāk savu 6 stīgu karogu mastā un ar mediātoru starp lūpām tik īpaši turēdams ar atstrādātu rokas vēzienu pārbrauc pāri noštimētajām stīgām. Tās skaņas joprojām skan manī, jo tas ir mirklis pirms. Tas ir signāls tam, kas notiks, kas ir mana būtība, mana esības jēga. Mūzika, trākojoša un neaptrum kā māsa jūra vētras laikā, mierīga, bet jaudīga kā karaliene debesis virs manas galvas. Un tie ļaudis. Vai zināt, ka mūzika spēja sakausēt tūkstošus vienā? Tā spēja runāt valodā, kuru visi saprot un ikviens. Te manos dārzos caur maniem žogiem dzīma un neapturama pasaulē devās brīvība. Tas ir mūzikas spēks. Vai es savu būtu padarījis, ka tagad mani apmeklētāji ir kājas un smilšu graudi? Vai tā jūtas slavas virsotnēs reiz bijušie roka muzikanti un citreiz slaveni un tagadiņu vientuļi ļaudis? Es jautāju spoku kokam, kurš izaudzis pie manām kājām. Es prasu, kā ir tu, spoku koks? Vai mēs to, kas bija, tikai izdomājām? Un viņš man nemierina. Nē. Vien atkal jau kuro reizi dzied un dzied. Neticu. Spoku koks dzirdi? Neticu. Jo tas, kas ir bijis, nekur nevar zust. Nevar nomirt tas, kas prot just. Un es to protu, jo es esmu pūtvējiņi. Es esmu Liepāja.